Es šobrīd atrodos Liepājas dzelzceļa stacijā. Nu, faktiski varētu teikt, ka Liepājas galvenajā dzelzceļa stacijā, jo Liepājā staciju bija diezgan daudz. Bet vispirms maziņš stāsts par šo te krāšņo stacijas ēku, kas ir nu, visnotaļ iespaidīga celtne, bet toreiz, tātad 1870. gados, precīzāk 1871. gadā, kad atklāja vilcienu kustību no Liepājas līdz Kaišadorei par tā dēvēto Liepājas dzelzceļu, tad šādas stacija ēkas būvēja arī citur, un ar to viņi varbūt nemaz nav tik unikāli, bet viņi ir unikāli ar to, ka viņi ir saglabājusies līdz mūsdienām, jo, piemēram, tāda līdzīga tipa stacijas ēka Daugavpilī sen vairs nav atrodama arī Viļņā, Kauņā, kur arī bija līdzīgas stacijas ēkas, neviena no tām nav saglabājušās. Tieši tāpēc mēs varam lepoties ar šo izcilo Maksa Paula Berčī projektēto stacijas ēku, jo viņa mums tāda apjoma ēka no tiem gadiem ir vienīgā, kas ir saglabājusies. Runājot par Liepājas dzelzceļu un viņa ietekmi uz Liepāju un vispār mūsu valsti kopumā, tad tā nav pārvērtējama, jo nu, tieši saistībā ar šo te dzelzceļu, ar šo te staciju arī ir saistīta metāla apstrādes uzņēmuma izveide. Sākumā to dēvēja par Bekera drāšu fabriku un vēlāk arī par metalurgu, vienbrīd par sarkano metalurgu. Faktiski tikai pateicoties dzelzceļam šī te rūpnīca te ilgus gadus arī bija un bija ļoti produktīva, deva daudz ienākumus un apgrozījumu Liepājai, Liepājas ostai, un Liepājas osta tieši ir tas būtiskākais, kas sāka attīstīties, kaut gan viņi jau, protams, pastāvēja pirms tam, bet tieši attīstīties līdz ar dzelzceļa izbūvi. Un arī šobrīd Liepājas osta attīstās, un dzelzceļa infrastruktūra Liepājas ostā ir viena no, teiksim, privātajām dzelzceļa infrastruktūrām, kāda šobrīd arī joprojām ir un funkcionē. Bet atgriežoties senākā pagātnē, šādu te privātu dzelzceļa infrastruktūru bija diezgan daudz arī tai pašai drāšu fabrikai. Tur 1970. Gadā dzelzceļa kopgarums sarkanajā metalurgā bija 22 km. Un aptuveni tāds pats dzelzceļa kopgarums bija arī vēl vairākās, teiksim, nu, mēs viņus laikam nebūtu pareizi viņus devēt par privāto infrastruktūru, bet no dzelzceļa, teiksim, atsevišķās daļās Liepājas, nu, tas vairāk saistīts ar militāro sfēru, jo 19. Gadsimta beigās faktiski tika izbūvēti divi tādi ļoti nopietni, nu, teiksim, militārās infrastruktūras objekti, kuriem bija arī savus dzelzceļa izvērsums. Viena ir karosta, un otrs ir Liepājas cietokšņus. Tieši Liepājas cietokšņu dzelzceļš pat bija iespaidīgāks. Viņa kopgarums sasniedz gandrīz 30 km pa lielāko daļu no cietokšņu perimetra. Bet sakarā ar Krievijas lēmumu šo te cietoksni faktiski likvidēt 20. Gadsimta sākumā, šis dzelzceļš faktiski nenodzīvoja līdz Pirmajam pasaules karam. Bet savukārt tas dzelzceļš, kas bija uzbūvēts tieši karos teritorijā, viņa dzīve turpinājās gan kara laikā, gan arī starpkara periodā, otrā pasaules kara gados un arī vēl iestiepās krietnu gabalu padomi laika periodā. Tur arī bija aptuveni 20 km dzelzceļa ar savu iekšējo satiksmi vienu brīdi, pat regulāri kursēja pasažieru vilciens un, protams, arī militāra rakstura pārvadājumi tur tik regulāri veikti. Tātad arī šiem te dzelzceļiem, faktiski tas vairāk attiecas tieši uz cietokšņu dzelzceļu, bija arī sava dzelzceļa stacija. Nu, nosacīt mēs viņu varam dēvēt par otro staciju, tā ar viņu saucās Kreposnaja, jeb cietokšņu staciju. Bija arī citas stacijas, kā viena no tādām interesantākajām vēl var minēt emigrantu staciju. Viņa atradās ostas teritorijā un tas bija pamatā saistīts ar tiem, teiksim, aizbraucējiem, kas pameta vēl carisko Krieviju 19. Gadsimta beigās, 20. Gadsimta sākumā, un tad viņi pa taisno
lai nebūtu tur tālu jāiet līdz kuģim, arī izkāpa Osas teritorijā, tā dēvētajā emigrantu stacijā. Tas nākamais, teiksim, staciju kopums, viņš vairāk ir saistīts ar Šaursliežu dzelzceļiem, jo Liepāja ir visbagātākā stacija, jeb dzelzceļa mezgls, kurā tātad ir bijuši visu piecu Latvijā eksistējošo sliežu platumu dzelzceļu. Tas varbūt zināmākais un visilgāk eksistējošais ir dzelzceļš no Liepājas uz Aizputi, kuram arī bija sava dzelzceļa stacija kanāla malā. Viņa sliežu platums bija precīzi 1 metrs. Latvijai tas ir diezgan nestandarta sliežu platums, faktiski tā ir arī vienīgā dzelzceļa līnija ar šādu platumu. Vilcieni starp Liepāju un Aizputi kursēja līdz pat 1964. Gadam, bet 1939. Gadā šim dzelzceļam tika nomainīts sliežu platums, viņš tika unificēts, nosacīts, līdz ar to radās savienojums ar citiem šausliežu dzelzceļiem, kas arī Liepājas stacijā parādījās jau 20. Gadsimta 30. Gados, un tas bija 750 mm sliežu platuma dzelzceļš. Pirmo, ko šādā platumā tieši no Liepājas būvēja, bija dzelzceļš uz Alsungu ar turpinājumu uz Kuldīgu. Viņi pabeidza būvēt 1935. Gadā. Paralēli notika vēl viens process, jo Liepājas dzelzceļa stacijā bija arī 600 mm šausliežu dzelzceļa infrastruktūra, kas atradās pretējā pusē sliežu ceļiem. Tā kā veidojās ļoti daudz un dažādu platumu dzelzceļu, viņi savā starpā bija nesaistīti, arī tas tika unificēts un pārbūvēts uz 750 mm platumu. Tieši tas dzelzceļš, kas no Liepājas gāja uz Rucavu. Viņš faktiski ir saistīts ar Pirmo pasaules karu, kad Vācijas armija no Dubeņu stacijas, kas atrodas 12 km attālumā, uz Rucavu uzbūvēja un tālāk pat vēl Lietuvas teritorijā uzbūvēja militāru dzelzceļu, kuru vēlāk piemēroja civilām vajadzībām un arī ieveda tātad Liepājas stacijā. Kā noprotams no manas stāsta, tas ir diezgan sarežģīts kalambūrs, un tikai uzliekot tā lēnām to visu uz papīri, ir iespējams saprast, kā tad attīstījās Liepājas dzelzceļa mezgls. Tas, kas šobrīd ir Liepāja. Liepāja tātad, jā, ir šī te brīnišķīgā dzelzceļa stacija, brīnišķīgo stacijas ēku un Liepājas osta, speciālā ekonomiskā zona, kas ietver arī bijušo metalurga teritoriju. Tātad arī pietiekoši iespaidīga privātā infrastruktūra, kas pieslēdzās Latvijas dzelzceļa sliežu ceļa tīklam. Neviens nevar izvīlēt, kāda būs Liepājas nākotne, bet tas, ka bez dzelzceļa viņi nepaliks un ka dzelzceļš arī turpmāk spēlēs vienu no galvenajām lomām Liepājas attīstībā, tas gan ir fakts.